Re, viss ēters ir te! Un nākamā nedēļa apritēs 90 dienu kopš kara sākuma Ukrainā un brīža, kad arī Latvijā sāk ierasties pirmie kara bēgļi. Daļa no viņiem jau drīzumā zaudēs iespēju saņemt bezmaksas ēdināšanu un izmitināšanu. Saeimas deputāti aicina atbildīgās iestādes gādāt, lai bēgļi netiktu atstāti bezpalīdzīgā situācijā. Vairāk ziņo Madara Līcīte. Apritot 90 dienām kopš ierašanās Latvijā, bēgļi vairs nevarēs saņemt bezmaksas ēdināšanu, un no 1. jūlija būs jāatstāja viesnīcas, kurās tika izmitināta bezmaksas. Ukrainas bēgļiem jāmeklē iespēja ierēt dzīves vietu no privātu personām. Izierētājiem noteiktu summu atlīdzinās valsts, bet bēgļiem būs iespēja saņemt garantēto minimālā ienākuma pabalstu. Tie dzīvi cilvēki ar likteņiem. Nu, ko tai pašvaldībai atbildēt? Nu, viņi tagad atnāks ar čemodāniem nostāsies pie pašvaldības. Protams, ka pašvaldība risinās, bet vai tiešām valsts, kuri uzņēmusies un pateikusi, jā, mēs sniegsim atbalstu. Šobrīd viņi saka, nē, pagriežam muguru. Pašvaldības savienība atklāja, ka atsevišķas pašvaldības līdz šim nav saņēmušas līdzekļus par jau sniegto palīdzību bēgļu izmitināšanā. Finanšu ministrijas sola, ka pēc Saeimas komisijas lēmuma, kas gaidāms drīzumā, nauda tiks pārskaitīta. Liedzoši ir tas, ka joprojām pašvaldības nav saņēmušas kompensāciju par pirmajiem atbalsta sniegšanas mēnešiem. Daudzām pašvaldībām tie ir būtiska ietekme uz ikdienas budžetu un apgrozāmajiem līdzekļiem ikdienas vajadzībām. Ugunsdzēsības un glābšanas dienas, kas sniedz palīdzību bēgļu izmitināšanā, uzsver, ka jādomā, kā rastu papildus vietas bēgļu izmitināšanai. Ukrainas valsts piedarīgie var pieplūst vēl vairāk Latvijā, jo mēs skatāmies. Ukrainā un kas notiek kaimiņu valstīs. Arī Saeimas pašvaldību lietu apakškomisijas deputāti uzsver, ka jāgādā, lai nav tā, ka pienāk brīdis, kad bēgļi paliek uz ielas. Mums kopīgi jāstrādā pie tā, lai šis pārejas periods pēc 90. Dienas būtu maksimāli, lai šiem cilvēkiem nerastos liekas neērtības un būtu pārliecība par to, ka viņiem būs jums virs galvas un ka šie apstākļi būs maksimāli komfortabli, cik šajos apstākļos viņi var būt. Savukārt valdība šodien lēmusi piešķirt 1 000 000 eiro vienreizēji nodarbinātības pabalsta izmaksai Ukrainas bēgļiem vienas minimālās mēneša darba algas apmērā. Madara Līcīte, Latvijas televīzija.